Re, viss ēters ir te! Rīgas Svētā Pētera baznīcas atslēga šodien no Rīgas pašvaldības tika nodotas jaunajam īpašniekam Latvijas evaņģēliski luteriskās baznīcas un tās vācu draudzes nodibinājumam. Lēmumu par baznīcas nodošanu bez atlīdzības jau iepriekš bija pieņēmusi Saeima. Tagad ir pavērts ceļš vērienīgiem baznīcas atjaunošanas darbiem un paredzēts, ka naudu šim mērķim piešķirs Vācija. Varāk stāstot Krenberga. Pētera baznīca viens no mūsu vissenākajiem simboliem, celta pirms vairāk nekā 800 gadiem, gandrīz vienlaikus ar Rīgas pilsētas dzimšanu. Un šodien tā atkal pilnībā atguva savu dievnamu funkciju, piedaloties Latvijas un Vācijas valstu prezidentiem. Pieminēta Pētera baznīcas nozīmīgā loma Mārtiņa Lutera Vācijā aizsāktās reformācijas progresīvo ideju izplatīšanā pirms 500 gadiem un daudz nesenāka vēsture, kas lika ciest gan vācbaltiešiem, gan latviešiem. Molotova un Ribbentropa panāktā vienošanās liek mums vāciešiem kaunēties un sērot vēl līdz šai dienai. Mēs apzināmies atbildību par tumsas valstību un ciešanām, kas aptver šo Eiropas daļu. Vācijas prezidents pauda vēlmi, lai gūtās vēstures mācības tiktu ņemtas vērā un abi prezidenti gandarīt, ka Saeima piekritusi Pētera baznīcas īpašuma tiesību maiņai. Pieņemtais likums, beidzot dot iespēju sākt šā vēsturiski nozīmīgā dievnama atjaunošanas darbus un veidot to, kā nozīmīgu kultūru vietu. Kā ceremoniāls sākums bija brīdis, kad Rīgas mērs Pētera baznīcas atslēgu atdeva jaunajam īpašniekam. Arhibīskaps Vanags atzīst, šī ir priecīga diena. Šis tiešām tagad ir Dieva nams, un es domāju, katrs cilvēks šeit ienākot to sajūtīs. Ko jūs teiktu tiem cilvēkiem, kuriem tāds rūgtums sirdī ir tomēr par to, ka šis Dieva nams tagad tiek nodots vācu rokās vairāk, jo viņiem būs tā galvenā teikšana šeit? Nu, pirmkārt, šī Vācu Svētā Pētera draudze ir mūsu Latvijas evaņģeliski luteriskās baznīcas viena no draudzēm. Un tāpēc tā paliek Latvijas luteriskai baznīcai. Paredzēts, ka Pētera baznīcā darbosies gan latviešu, gan vācu draudzes un būs atsaucība arī ekumēniskiem dievkalpojumiem. Turisti arī turpmāk varēs apmeklēt baznīcu un līdzīgi, kā šodien Vācijas un Latvijas prezidenti to darīja, uzbraukt baznīcas tornī, lai baudītu skaistos Rīgas skatus. Jaunie īpašnieki stāsta, ka jau tūlīt grib sākt neatliekamos atjaunošanas darbus. Ja mēs pašlaik veidzam padziļinātu izpēti, un analizēšana, mēs diezgan precīzi pēc kāda gada varam pateikt, kāda tā summa un cik tas apjoms varētu būt. Tiek uzskatīts, ka Svētā Pētera baznīcai lielāko ļaunumu nodara tieši mitruma uzkrāšanās senajos mūros. Un te var redzēt, piemēram, no 16. Gadsimta kapu plāksni, un mitrums to ir ļoti sabojājis. Līdz šim Vācijas parlaments bija plānojis, ka Pētera baznīcas atjaunošanai varētu piešķirt ap 33 miljonus eiro. Odita Krenberga, Olafs Pēršavits, Latvijas televīzija.